What is up? Ir jau sestā diena Tenerifē un mēs braucam uz galvaspilsētas pusi un meklēsim kādu foršu pludmalīti, kurā var pasauļoties un nobrūnināt baltos vēderiņus. Aiziet mačiem! Asaru acis bišķiņ, bet tas no tāpēc, ka ir skumji vai kaut kā tā. -24 grādi pēc Celsija, novembra beigas, iedegums, pludmale, saule, ugunsbumbi. Esam atraduši vietu, kur noparkot mašīnu. Labi, metam mantiņas nost un sākam cepties. Kā garšo? Kā tur Latvijā ziema? Normāli? Nils Blunčā ir tā kā Delfi. Īsts fliperis. Pēc peldas okeānā izveidojas tāda kā sāls kārtiņa uz ķermeņa un es jūtos super sāļš. Un, principā, es varētu iet uz kādu klubiņu, nogulties uz letes un visi, kas ņemtu tekilu, paņemtu citronu un sāls vietā varētu laizīt mani. Kaut gan, manuprāt, es biju pats baltākais cilvēks šodien pludmalē. Nils teica, ka viņš ir redzējis lielākus spokus. Nu, tu salauzi palmu? Carmelo Anthony! Kas mums ir obligāk jāizdara? Mums jāatrod vieta, kur izprintēt boarding pāsu. Mēs esam nonākuši kaut kādā Marsas galerijā. Green the wall dresser. Un šeit mēs mēģināsim izprintēt mūsu boarding pāsus. Redzēs, vai sanāk. Īsti pat nezinām, vai dāma saprot, vai gribam izprintēt boarding pāsus, vai arī kaut kas glaznes. Reku, mēs atradām. Auto tirzniecība, Andruks, Alūpes, Miltena. Viņš tāda tev liela foto. Esmu iegājis savā e-pastiņā un dabūjis biļetīti. Un viņš šobrīd laikam, ka printēs ārā. Ļoti lēni, bet printēs. Es spēlēju, ka Spānijā viss notiek šitik lēni, tas ir normāli. Totally for free? Nē, biļetes mums ir rokās. Par brīvu, ideāli. Muchas gracias, señora. Ja jūs esat kaut kur tu Santa Cruzē vai kaut kur citur redzat šito te, tad ejiet tur iekšā. Tur ir labi cilvēki. Reāli par velti paņem un izdrukā tev boarding pasus. Skaisti, skaisti. Muchas gracias. Matīšos, parasti nepārdod alu. Nepārdod.
grupi, jau 4. pāris šodien. Mēs esam atgriezušies mājās no pludmales un mēs esam sapratuši, ka Saulīte ir darījusi savu darbiņu diezgan labi. Nu, vēl rādi uz priekšu. Ej, tu nost! Kā kramītis! Rītīgs mēzis! Don't know why I came here tonight. Tāda bija mūsu pēdējā diena Tenerife. Jau rītdien mēs dodamies atpakaļ uz Eindhovenu, kur mēs paliekam vēl uz pāris dienām. Tāpēc seko mums līdzi un jā, iespējams pēc nedēļas tu redzēsi, kā mēs dodamies prom no Tenerifes un atpūšamies Eindhovenā. Seko mums līdzi, seko līdzi Instagrama saturam puikām un čau! Čau! Bēm! Viņa mums būs izprintējusi kaut kādā tubā formātā. Var sakot, tas svītru kodiņš. Viņš nav līdz galam izprintējies, viņš ir nogriezts. Čau, istabiņa! Que pasa, muchachos? Mexican cookies, yeah, mushrooms. We have booked a room here. On which name?